Selekcionēto kārklu audzēšanai, ko galvenokārt izmanto šķeldes ieguvei, Latvijas lauksaimnieki pievērsās jau pirms vairākiem gadiem. Kā stāsta Latvijas kārklu audzētāju asociācijas valdes priekšsēdētājs Reinis Silups, tolaik balstoties uz vairāku gadu desmit ilgo Skandināvijas valstu pieredzi, šķita, ka arī Latvijā šī niša strauji attīstīsies, taču stādījumu ierīkošanas un tehnikas izmaksu dēļ pastiprinātā interese ātri apsīka. Pašlaik mēs jūtam, ka tirgu parādās atkal interese, jo ir parādījusies pieejama tehnika, kas ir lētāka, kas ir izdevīgāka un ar ko var viegli novākt kāklu plantāciju. Un plus vēl esam atrisinājuši to stādīšanas procesu, izmantojot mehānisko stādīšanas procesu, kas atvieglo plantācijas izveidošanu. Ar jauno Dānijā ražoto tehniku, kuras ražība ir divi berkubi minūtē, nu pat klātienē iepazīties varēja ik viens, kas ražas novākšanas laikā apmeklēja, Sijā Saliks Energy Baltic apsaimniekoto kārklu plantāciju Madonas pusē. Salīdzamā ar parasto šeldes iegulu, kad ir jānovāc, ir jānozāģē, jānoved un jāšķeldo. Šeit mēs veicam visas darbības reizē. Un tas atvieglo šeldes iegūšanu un arī izmaksas samazina. Un tas ir tas svarīgākais, kas no kārklu plantācijas ir, ka tā ļoti vienkārši šeldes iegūva. Ar kārklu audzēšanu Reinis Silups nodarbojas jau sesto gadu. Darbība nepārtraukti tiek paplašināta, apsaimniekojot nevien savas plantācijas, bet sniedzot arī pakalpojumus gan šeit, gan ārpus valsts robežām. Šī ir mūsu plantācija pirmā, ko mēs ierīkojām pirms trim gadiem. Šeit ir aptuveni 9 hektāri, un pagājušajā mēs iestādījām vēl 10 hektāri. Mēs vairāk koncentrējāmies tieši uz pakalpojumu sniegšanas, arī dažādās valstīs, un lielākie projekti mums ir Lietuvā, ko mēs esam veikuši, un arī Ukrainā sākam darboties. Kopumā mēs esam apstādījuši Lietuvā ap 1600 hektāriem uz doto mirkli, un projekts vēl turpināsies vēl 2 gadus, un klienti Lietuvā vēlās sasniegt aptuveni ap 3000 hektāru kopējo plantācijas lielumu. Kā uzsver Reinis, šī niša jāatīst arī Latvijā, jo pieprasījums pēc šķeldes pieaug, uz to kā lētāko kurināmo pārgājušas lielākā daļa katlumāju, un tieši iekļaušanās vietējās piegādes ķēdēs ir centrālā uzņēmuma nākotnes perspektīva. Latvija katru gadu zaudē aptuveni 400 miljonus iegādāties gāzi no Krievijas. Un līdz ar to, ja mēs tā pastamies, izmantojot lauksaimniecībā neizmantojamo zemi apstādot ar kākliem, mēs varētu kompensēt to daudz. Apsverot kārklu plantācijas ierīkošanu un veicot ieguldījumus, jāatceras, ka veiksmīgai plantācijai nepieciešami licencēti stādi, jo parastais kārklis nav kontrolējams, nav gan ražīgs un nebūs ideāls materiāls šķeldes ieguvei. Tas uzskatām redzams arī šajā laukā, kur stādu materiālam izmantotas 6 dažādas šķirnes. To ražība nedaudz atšķiras, taču visas ir piemērotas kvalitātes. Stumbri ir taisni, viņi ir stāvi, atzarošanās leņķi ir ļoti, ļoti šauri un tehnikai nav nekāda problēma to visu novākt. Viņš, kad daudz kombainis brauc pāri, viņš nogriež pilnīgi visu, nekas nepaliek un esmu pilnīgi pārliecināta, ka šeit būs ļoti, ļoti laba nākošā raža. Viena no kārklu audzēšanas priekšrocībām ir tieši tā, ka stādot vienreiz no tā iegūst 6 līdz 8 ražas. Lai arī izmaksas sākotnēji ir lielas, rentabilitāte tiek rēķināta ilgtermiņā. Viena hektāra ierīkošanas izmaksas ir aptuveni ap 1200 eiro kopā ar lauku sagatavošanu un ar stādīšanas un samaterālu pakalpojumu. Ja mēs tā pasamies, tas ir ilgtermiņa ieguldījums, aptuveni uz 20-30 gadiem. Ja mēs tā pasamies pēc tā ieguldījuma izmaksām, tas varētu būt gadā ap 36 eiro. Tas ir reāli niša produkts. Tādā gadījumā, ja to veido kā neliela izmēra stādījuma. Kā neliela izmēra stādījums, tas kalpo vienkārši kā buferis ziemas darbiņiem. Tas nozīmē, ka ziemas periodā te var nākt, strādāt, novākt, tehnika ir arī ziemā noslogota. Vienīgie darbi, kas ir jāvērts pavasarī, tas ir stādījuma ierīkošana, un nākošie pirmie 2 gadi tā ir nezaļa kopšana. Citādi visādi visas aktivitātes ir ziemā un tikai reizi 3 gados. Manuprāt, ļoti pievilcīgi. Kā uzsver pētnieces šķeldes ieguvē tiek izmantotas arī citu ātraudzīgo koku šķirnes, taču kārklu priekšrocība ir tā, ka plantācijas nav jāiežogo no meža dzīvniekiem. Te sastopamas daudzveidīgas augu, kukaiņu un dzīvnieku sugas, un īpaši uzsverams arī pats saimniekošanas veids. Šīs te lapas, kas nobirst, un vispārējais, viņš veido saldo trūdu. Un patiesībā zināmā mērā kārklu stādījums, jā, viņš barojās, viņš izņems barības vielas, bet viņš nesa apakaļ organiku, un ja mēs iestādām tādās minerālu augsnēs, kur ir problēma ar organisko vielu,
iestādot kārklus, mēs piesaistam ogliskābo gāzi, veidojas organiskā viela, kur pēc tam mums nogulstās, un zināmā mērā tas lauks pat ir labāks pēc šīs te kārku plantācijas, ja mēs viņu sākam izmantot, piemēram, bioloģiskai lauksaimniecībai, nekā tad, ja viņš tos gads būtu stādējis vienkārši novārtā. Jo šeit mēs neizmantojam herbicīdus, šeit mēs neizmantojam fungicīdus, mēs neizmantojam insekticīdus. Viņš aug, principā tā ir bioloģiskā saimniecība, tikai es nezinu, vai viņi Latvijā kā tādu var pierakstīt legāli, bet pēc būtības tas tā ir. Pašlaik pie mums selekcionētos kārklus galvenokārt izmanto kurināmās šķeldes ieguvei. Savukārt ārzemēs tiek ražot arī bioprodukti, kosmētika un medikamenti, kuru pamatā ir kārklu mīza. Šobrīd tiek testēta arī kārklu izmantošana kokogļu ražošanā.